Pirms dažiem gadiem viņš šķiet bija visur. Tad šur un tur, un nu kādu laiku mēs viņu nebijām manījuši uz skatuvējiem tādās lielās prožektora gaismās, bet tas neko nemaina spēles noteikumos. Justs ir mūziķis, un te tiešām nekas nemainās. Jā, pēc vairāku gadu pauzes dziedētājs, starp citu arī mans uzvārda vārda brālis, Justs klausītājiem nodod dziesmu Baltajos palagos. Un šī dziesma tapusi latviešu valodā, un tā ir vairāku autoru kolektīvs, bet viens no viņiem, tātad arī pats Justs, pie mums šorīt viesojas rīt panorāmā, bet ar viņu arī kopā ģitārists Ralfs. Labrīt! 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 Saki, lūdzu, mēs pareizi sakam, ka tu biji tā nedaudz norimis, pazudis no muzikālā lauciņa, vai varbūt tā intensitāte bija mazinājusies, un mēs vienkārši nepamanījām. Nē, tev pilnīgi taisnība īstenībā starp šo Eirovīzijas lidojumu un šo, tā teikt, atgriešanos, es pat tā viņu nosaukt, ir viss, ka ir pagājis diezgan liels laika periods, un tā laikā es biju periods, kurā es mācījos Anglijā, pavadīju tur kādu laiku, un tad bija arī visādas pandēmijas un vēl viss kaut kas, un arī pašam bija tāds neliels apmulsums par to, kā es vēlos turpināt šo ceļu savā mūzikā un vēl meklēju savu balsi vēlreiz no jauna. Un tad tagad es varu droši pateikt ar savu draugu un sabiedroto palīdzību. Es esmu to atkal atradis un atradis atkal ceļu atpakaļ uz skatuves. Kas bija, piedod, kas bija tad tāds pazaudējies tevī, ka tev jo no malas jau šķita, nu kā, nu tas ir viņš, here I am! Ja viņš atnāca, jā, un tik spoži arī tas viss arī turpinājās, tomēr bija kaut kāda meklējuma radot. Es domāju, ka tas bija noteikti saistīts ar to, ka, man liek, šī visa Eirovīzijas lieta, man bija ļoti agrā vecumā to tajā laikā, man bija tikai 21 gads, un manuprāt, tajā laikā tu vēl tikai veidojies, un īsti pats nevar saprast, kas tu esi, un kas tu vēlies būt, un kāds tu vēlies būt, un tu vēl neesi to atradis, tev vēl ir jāaiziet tas posms, un man ļoti ātri jau uzlika uz tādas posmes, un tad es sapratu, ka vienā brīdī, ka man vajag nedaudz atzūmēties no tā ārā, es sapratu to, ka es gribu nedaudz izbraukt un aizbraukt kaut kur es esmu. Viens vienkārši puisis, students un vēlreiz no jauna sevi atrast, kas tieši tagad grib būt, bet šobrīd esmu atpakaļ un uz palikšanu. Ko tu atradi? Kas ir tas, kas tev palīdzēja atgriezties? Tas, ko tu meklēji un ko tu saki, tu atradi sevi. Kas bija tas? Man vajadzēja īstenībā nedaudz atkal saprast to, vai man pat bija, godīgi sakot, man pat bija brīži, kad es domāju, ka varbūt es pat nevēlos to mūziku turpināt darīt, vai kā es vēlos to mūziku darīt, un man bija tās šaubas par to, kā es gribu skanēt un par ko es gribu stāstīt savā mūzikā. Tad šobrīd es esmu vairāk sapratis to, ka es gribu savā darbā runāt tieši par šo te meklējumu, par šiem te, šo te, kad mēs visu laiku meklējam savu vietu un ir okej kļūdīties un ir okej izmēģināt dažādus ceļus un pilnīgi nomainīt virzienus un nevajag par to baidīties un vairāk gribu savā darbā stāstīt arī par šo posmu un lēnā garā ienākšanu tādā pieaugušo dzīvē, ja, no jaunības uz pieaugšanu un kāds ir tas posms, kad kaut kādā brīdī tu esi tā kā uz abām šīm te kājām, no vienas puses tu vēl gribi trakot un tu vēl gribi būt jauns, no otras puses tu jau sāc domāt, varbūt es vēlos ģimeni, varbūt karjeru, nu tā kā respektīvi. Ir iekrājies, ko teikt. Ir iekrājies, ko teikt, jā. Domāt, tu man tā izriet, ko teikt. Īsos vārdos par tiem baltiem palagiem, kas tur ir? Baltie palagi? Nav par saldo miedziņu rīt stundā. Nē, man, protams, vienmēr ir tā ļoti nepārāk ērti skaidrot dziesmu, jo, man liekas, katram ir jāsadzird sava lieta. Un mēs pie tā arī varam palikt. Ja tu teiksi, ka mēs pie tā paliekam, mēs nespiežam ārā kaut kādu. Es domāju, ka paliekam pie tā, bet priekš mani šī dziesma ir par pārdomām, par kaut kādām pārdomām, kas ir bijuši pagātnē un kaut kādām izvēlēm un pārdomām. Kā būtu, ja mēs būtu darījis tā? Kā būtu, ja varbūt tā situācija būtu izvērtusies savādāk? Ui, tas tik pazīstam. Jā, man liekas, viss var rezonēt ar to, bet tajā pašā laikā mēs visi saprotam, ka to nevar zināt dzīvi, met kūleņus un mēs nezinām, kas būs aiz nākamā pagrieziena, un mēs varam tikai tā padomāt, nu, viss iet uz priekšu. Ko padomās? Mēs Ralfam neiedalām vārdu. Ne, bet Ralfam, es pieļauju, ir arī nozīme tam, kā viņš arī varbūt ir tev palīdzējis atrast šo atbildi, atrast sevi, lai atgrieztos mūziku. Nu, Ralfs ir īstenībā mans sabiedrotais un vispār arī mūsu kopējais mans pavadošais sastāvs ir Džeki, ar ko mēs sākām 10 gadus apakaļ, kad mēs bijām vidusskolā, un man ir milzīgs prieks, ka joprojām mēs turamies pēc visiem šiem gadiem kopā, tieši tādā pašā sastāvā. Un, Ralf, mēs uz nākamo profilu interviju atsevišķi kopā. Ja Ralfs nerunā, viņš noteikti spēlē. Jā? Mums jāķerās pie dziesmas. Lai skan šobrīd. Lūdzu.
atceros, kā filmu bez krāsas akmeņi apavos. Mūs vēji klāsta sarkanos datumos, un sauls mums nāsa siltajos vakaros. Tevi vēl atceros baltajos palagos, mūs ietina pēkšņi vienas nakts sakaros. Liecina mēnes vaiksnēs pavaros, un tu man blakus baltajos palakos, baltajos palakos. Vēl mazliet tev klāt, es gribu būt blakus. Vēl mazliet tev klāt, es gribu būt blakus. Gribas man padoties, un pašam vēl nav mūžīgi pārdoties. Ja tevis nav vientuļos vakaros, nav man spēka. Gribas man padoties, padoties vēl mazliet tev klēt. Es gribu būt blakus vēl. Mazliet tepat, es gribu būt blakus. Laikam vēl ticēt, laiks palīdzēs, jo tas projām dodas līdzi arī mēs. Laikam vēl ticēt, laiks palīdzēs, vēl joprojām domas par tevi tās nebalē. Laikam vēl ticēt, tagad jāpaciešas, lākam vēl tik ticēt, cerēt man vairs nav ļauns, tomēr zini to, ka gribu, lai zini to, ka vēl mazliet tev klāt. Vēl mazliet tepat. Es gribu būt blakus vēl mazliet tev klāt. Es gribu būt blakus vēl mazliet tev klāt. Es gribu būt blakus vēl mazliet tev klāt. Es gribu būt blakus. Ir! Viņš paldies. Ir atgriezies! Paldies, viņš ir, jā. Ralfs pie ģitāras un jūs paldies. Atradies, atgriezies un uz palikšanu. Jā.